telūrijs. Šis vārds cēlies no latīņu valodas vārda tellus, kas nozīmē zeme. Telūrijs ir ierīce, kas ļauj vienkāršotā veidā demonstrēt zemes un mēness kustību apkārt saulei. Mūsu planētas un mēness modeļi ir balstīti uz sviras pleca, kas griežas ap gaismas avotu – sauli. Ar šo vācu uzņēmuma Cornelsen eksperimenta veidoto trīsdimensionālā modeļa telūriju palīdzību uzskatām iespējams nodemonstrēt daudzas mūsu Saules sistēmas parādības. Sākot no vienkāršākā stāsta, kā uz Zemes mijas dienas un naktis, un kur uz mūsu planētas ir rīts, kur vakars. Ja iztēlosimies, ka skatāmies uz Zemi it kā no kosmosa, būs arī vieglāk izprast, kā Zeme riņķo ap Sauli, un kā nomainās gadalaiki mērnajā klimata joslā, kurā mēs dzīvojam. Šos novērojumus var veikt arī skolēni paši, darbojoties grupās. Izvelkam iedomāto Zemes rotācijas asi. Redzam, ka mūsu planēta attiecībā pret rotācijas orbītu ap Sauli atrodas slīpā leņķī. Tāpēc Saules stari vasarā krīt stāvāk un silda spēcīgāk. Ziemā situācija citādāka. Saules stari krīt zemākā leņķī, līdz ar to silda vājāk, un pie mums iestājas augstais gadalaiks. Savukārt pavasarī un rudenī Saule vienādi apspīd abas zemeslodes puslodes. Telūrijs ļauj pētīt arī, kā mainās ēnas garums atkarībā no dienas laika vai arī atkarībā no tā, kur uz Zemes atrodamies. Novietojam disku ar figūriņu, kas domāts kā cilvēciņš, virs Latvijas, un pavērojam ēnu rītā, dienas vidū, vakarā. Un veicam šādus pat novērojumus, figūriņu novietojot virs ekvatora. Griežot globusu var redzēt, kā mainās ēnas garums un virziens. Vēl telūrijs ir sekmīgi izmantojams arī, lai attēlotu dienas un nakts garumus dažādos gadalaikos, lai izskaidrotu, kas ir saulgrieži. Ar šo modeli var attēlot arī mēnesis fāzes, saules un mēnesis aptumsumus, kā arī parādīt, kāpēc Zemes polos ir sastopamas polārās dienas un naktis.